promise you. Man ļoti sen nav bijis YouTube video, un es apsolu, ka es pavisam drīz kaut ko likšu. Man vienkārši šobrīd ir universitāte un vēl pāris lietas, tāpēc es fiziski nevaru to visu paspēt, bet ļoti daudz no jums rakstīja, lai es kaut ko ielieku, lai jums ir vismaz kaut kas, ko paskaties karantīnā. Tāpēc man ir ļoti ātras story times, ko es vēlos jums izstāstīt par to, kā man kādreiz bija stalkeris. Es neesmu storytellere un es nekad neesmu taisījis storytime savā kanālā, tāpēc šis būs kaut kas absolūti jauns priekš manis. Šis stāsts notika aptuveni pirms pusotra diviem gadiem. Un boy, oh boy! Pirms laika es pazinu vienu čali, gluži laika viņu nevar nosaukt par čali, viņš bija vīrietis, viņam bija 32 gadi, man tajā laikā bija aptuveni 17 gadi. Mēs iepazināmies, mēs palikām ļoti ātri par labiem draugiem, mēs pavadījām daudz laika kopā. Piemēram, kad mēs gājām kaut kur tusēt, tad mēs arī ar viņu saskrējāmies. Vienreiz mēs braucām kopā uz Igauniju. Arī es, kad mēs pavadījām diezgan daudz laika kopā, un mēs arī sarakstījāmies, atbildējām vienam otram storijām, bet mums bija tāds ļoti draudzīgas attiecības. Viņš man ļoti daudz stāstīja par savu bijušo draudzeni, par viņu bijušajām attiecībām, par to, kā viņa draudzene viņam salauza sirdi un bla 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 bla. Es sapratu, ka viņš arvien vairāk sāk pievērst uzmanību mani, un es sapratu to, ka es viņam patīku, jo viņš ļoti bieži man sāk rakstīt: "Čau, negribu tikties." Es vienmēr rakstīju: "Varam tikties ar draugiem." Viņiem arī bija tāds: "Netiekamies divatā, vai tu negribi atbraukt pie manis, vai es varētu braukt pie tevis." Sākās visi šie te, un es sapratu, ka es viņam patīku, un es sapratu to, ka man viņš laikam īsti zina nepatīk. Cik neveikli. Tad mēs tā kā, ne tas, ka beidzām kontaktu, bet es sāku no viņa nedaudz izvairīties. Un tad sākās lietas. Sākās viss ar to, ka es arvien biežāk sāku satikt viņu randomā uz ielām. Un es domāju, nevis vienu reizi vai divas reizes, bet tā kā katru nedēļu, vismaz trīs reizes nedēļā, es viņu satiku kaut kur Rīgā. Es saprotu, Rīga ir maza, cilvēks satiec bieži, bet tas jau sāka izskatīties bišķiņ kaut kā slimi un aizdomīgi. Es viņu satiku vienreiz, viņš vienkārši man iet pretī. Es ieju kaut kādā kafejnīcā, pēc 15 minūtēm viņš iet pašā kafejnīcā. Es kaut kur eju, viņš pabrauc man garām. Un tas sāka likties nedaudz aizdomīgi. Man bija tāds, kādā veidā šis čalis visu laiku, kaut kādā veidā, nonākties pašās lokācijās, kurās es. Starp citu, viņš zināja, kur es dzīvoju, jo vienu dienu viņš man aizveda mājās. Un pēc laika es sāku saņemt DM messages no viņa Instagramā, kas vairs nebija vienkārši atbildes uz maniem storijiem, kā viņš to darīja agrāk. Viņš sāka man rakstīt vienkārši bez konteksta, tā kā bez čau kāta vieta, vienkārši: "Smuka kleita šodien." Tu iedomājies, ka tu eji pa ielu. Tu esi austiņās, tevi pa ielu, tu vaibo, tev ir kaut kāda dzeltena plīvojoša kleita, un tev pēkšņi uzraksta smuka kleita, ka tu saproti, ka tu neesi ielicis nevienu storiju. Es viņam rakstīju tā kā, kā tu zini, kā es šobrīd izskatos: "Ah, es vienkārši braucu garām." Un tad sākās tā, ka viņš man rakstīja šādus DM messages ne vienu, ne divas, ne trīs reizes, bet katru dienu. Katru dienu es saņēmu no viņa DM-us ar to, ka šo tikko šķērsoju ģērtrotas krustojumu. "O, tu šobrīd eji pa Valdemāra ielu. Man patīk tavas kurpes." Un tā kā pilnībā bez konteksta. Nevis tā kā: "O, es tikko tevi redzēju, es tūlīt apstāšos, negribu satikties, aiziet paņemt saldējumu." Bet tā kā, tu iedomājies, ka tu vienkārši eji pa ielu, un tev pēkšņi atnāk ziņa: "Smukas kurpes." Ka tu katru dienu kaut kur eji, un tev visu laiku sūta lietas par to, kā tu izskaties, pa kuru ielu tu eji, kur tu šķērso, kur tu iei, kafejnīcās, kurās tu iei, restorānos, kuros tu iei, cilvēki, ar kuriem tu tiecies. Viņš sāka vienkārši stalkot visus manus draugus, viņš sāka sekot visiem maniem draugiem. Tas aizgāja tā kā super creepy. Viena diena man ļoti palika atmiņā, tā bija, manuprāt, viena no viskrīpīgākajām dienām, kas man bija saistībā ar šo personu. Es satikos ar savu draudzeni, un mēs vienkārši ejam pa ielu, un es viņai stāstu par visu šo situāciju un šo čalu. Man ir tāds, kā, jā, es nezinu, ko darīt, tā kā tas ir super dīvaini. Un es runāju par šo cilvēku, tā kā, iedomājies, es eju pa ielu, un mēs gājām tieši gar galeriju Rīgu. Un es eju pa ielu, un es stāstu par šo personu, un mēs ejam tā kā kopā ar viņu uz vienu kafejnīcu ar šo meiteni. Un es viņai stāstu visu vai nestāstu, un es kā pagriežu galvu, un es atnākus līdz tai kafejnīcai. Un kafejnīcas durvis ir atvērtas, un šī persona, šis stalkeris, stāv ar atplestām rokām pie kafejnīcas durvīm, un viņam tāds tā kā: "Evelīne, cik negaidīta sagadīšanās, tu šeieni?" Kā,
kādā veidā es eju pa ielu, es runāju par cilvēku, un nākamajā minūtē šis cilvēks ir nevis vienkārši iekš kafejnīcā, bet jau izgājis no kafejnīcas un atvēris man durvis ar tādu nāc iekšā. Es sāku reāli domāt par to, ka mani noklausās. Es sāku domāt, ka viņš man ir kaut kur pielipinājis mikrofonu. Man sākās reālākā paranoja. Loģiski, es neiegāju iekšā tajā kafejnīcā, tāpēc, ka man palika bail. Mani draudzi vienkārši stāv man blakus pilnīgākajā šokā, ja viņai ir tāds, kas tikko notika. Man tāds, nē, mēs iesim citur. Mēs aizējam aiz stūra un es sāku vienkārši histērijā psihot. Man ir tāds, šis ir super dīvaini. Man draudzi saka, nu vai ejam uz herbārī, kas ir... Galerijā Rīga. Mēs tā kā, es saprotu, ka mēs nevaram iet atpakaļ pa to Galerijas Rīgas pusi, tāpēc, ka mēs satiksim viņu, tāpēc mēs ejam pa otru Galerijas Rīgas pusi. Ir pagājušas 4 minūtes varbūt, 4 minūtes kopš es viņu satiku. Mēs ejam pa otru pusi un es atkal stāstu par šo situāciju, man tās tas ir super dīvaini, un viņš man nāk pretī. Un viņš dzird, ka es runāju par viņu. Un es vienkārši ieraugu viņu un es saprotu, ka tā kā, šis nav okay. Man ir ļoti dīvaina refleksija. Un es vienkārši nokrītu uz zemes, ielas vidū, saķeru galvu rokās, un man ir tāds, un es sāku smieties histēriski. Šis čalis iekāpa mašīnā, manai draudzinē ir tāds Evelīna celies, Evelīna nepazemo sevi. Tā pašā dienā mēs ar manu draudzinē aizgājām pofotografēties un papļāpājām, un tad mēs izdomājām uztaisīt TikToku. Un mēs esam nonākuši gandrīz līdz manām mājām, un pie manā bijušā dzīvokļa bija skola. Mēs nostājāmies pie tās skolas, un es tikko biju atgriezusies no Parīzes, un mēs izdomājām nofilmēt TikToku, kā ir Rīgā un kā ir Parīzē, nu tā kā salīdzinot. Mēs jau stāvam, mēs jau filmējam tos TikTokus, mums ir jautri, un pēkšņi es atkal saņemu DM message, uzminiet no kā mana crazy freaking stalkera, kurš man uzraksta, o, jūs ar manu draudzeni, esat pie skolas šobrīd? Es sāku reāli, es histērijā, man jau ir tā kā, es jau palieku dusmīgi, un es rakstu viņam tā kā, are you okay? Tā kā, tu mani stalko vai kas ir tava problēma? Un viņam ir tāds, nē, es vienkārši braucu garām. Un tad viņš uzraksta, jūs filmējāt TikTokus par to, kā ir Rīgā un kā ir Parīzē. Baigi smieklīgi. Un tajā momentā es saprotu, ka es tos TikTokus vēl neesmu publicējusi. Un lai viņš zinātu, par ko mēs filmējām tos TikTokus, viņš nevar vienkārši mašīnu ātrumā braukt man garām, bet viņš ir apstājies pie tās skolas, noparkojis savu mašīnu, atvēris logu un noklausījies manas un manas draudzenes sarunas visu to laika periodu, kad mēs bijām pie tās skolas. Man reāli paliek bail jau dzīvot manā dzīvoklī. Es jau vairs nezinu, kur likties. Man liekas, šis cilvēks tiešām man katru dienu uzraksta kaut kur viņš atrodas manā klātienē. Viņš zina, kā es izskatos 24/7. Viņš acīmredzot zina arī, ko es runāju 24/7. Man reāli paliek bail. Un tad notiek situācija, kas ir vienkārši ķirsītas uz saldējumu šim stāstam. Šis vīrietis dzīvoja centrā, vairāk tā kā uz Vecrīgas pusi. Es tad dzīvoju Grīziņkalna rajonā. Mums satikties ikdienā ir tāda diezgan maza iespējamība. Un šis vīrietis man stāstīja par savu dzīvokli, un viņam bija tāds tā kā, jā, es tikko iebraucu jaunā dzīvoklī, man ļoti patīk, tā kā blablabla, un tāpēc viņš laiku man aicināja ciemos. Un pēc šīs pēdējās situācijas, kas notika pie skolas, viņš ieliek story Instagramā, kur viņš ir pie savām dzīvokļa durvīm, vicina šitā te atslēdziņas un ir pierakstījis captionā dzīvē vajag mainīt lietas. Un man tāds, nu labi, varbūt čals pārvācās, varbūt čalim nepatika dzīvoklis vai es nezinu, kaut kas notika. Nākamā dienā es atkal eju pa savu ielu. Un man uz ielas bija tāda viena kafejnīca, kuras nekad negāju, bet nu, tā kā es viņai visu laiku gāju garām, viņai stikla logi, tā kā tu var redzēt, kas iet garām. Un viņš pēkšņi man uzraksta, tā kā, kāpēc tu pagāji garām šai tā kafejnīcai un neiegāji iekšā. Un man ir tāds, tā kā tu zini, ka es pagāju garām, viņam tāds, es redzēju, ka tu pagāji garām. Varam kādu dienu kopā aiziet uz to kafejnīcu, es rakstu, tev galīgi nav izdevīgi doties uz to kafejnīcu, tāpēc, ka tu dzīvo pilnīgi otrā pasaules galā. Un viņam ir tāds, a nē, es pārvācos, mēs tagad esam kaimiņi. Es dzīvoju blakus mājā. Sušis čalis! Ievācās! Man, nu labi, negluži blakus mājā, bet tā kā blakus ielā, kas ir tā kā divas minūtes no manām mājām. Viņš ne vienkārši 24/7 zina, kur es esmu, kas man ir mugurā un ko es runāju, bet viņš jau dzīvo man blakus mājā. Ja jūs nesaprotāt, es izdarīju visu, lai es pēc iespējas ātrāk izvēlētos no tā dzīvokļa, es izvēlētos no tā dzīvokļa, es viņam atsakoju, manuprāt, ka es viņu pat iespējams pat nobloķēju, jo man palika bail. Pēc tam viņš vēl kaut kādu laiku man centās sakontaktēt un rakstīt man no sērijas aizem kaut kur, padaram kaut ko. Man bija tāds, it's okay, zini. So šis ir mans stāsts par to, kā man bija crazy stalkeris, kas labu laikam nav tik crazy, jo man nesūtīja kaut kādas žurkas pa pastu vai arī man nedraudēja neviens. Tas bija diezgan creepy, ka tu dzīvo viens un tas bija mans pirmais dzīvoklis un es dzīvoju pilnīgi viena. Man ļoti rēti brauc draugi ciemos un katru reizi, kad es kaut kur gāju,
man bija sajūta, ka mani noklausās, novēro un seko man 24/7. Un tas pat nebija kaut kāds mans skatītājs. Tas vienkārši bija čalis, kuram es acīm redzot patiku. Jebkurā gadījumā es ceru, ka jums patika šis storytimes, viņš bija ļoti īss un iespējams netika interesants, bet ja jums tas patika, droši vien spiediet like un ja jūs gribat vēl vairāk storytimes no manas dzīves, tad es labprāt to varu izdarīt, jo man ir diezgan crazy dzīves, zini. Piesakot man noteikti Instagramā un varu piesakot man arī TikTokā, tikai nestalko man pie skolas un neklausies kādas TikToks es taisu, pirms es tos esmu publicējis. Un tad jau tiekamies nākamajā video. Atā!